Svētdien 23. maijā jau no agra rīta un līdz pat pēcpusdienai laukumā pie Dobeles pilsētas kultūras nama ar ieju no baznīcas ielas un izeju uz Krišāņu barona ielu un laukumā pie amatu mājas ar ieju no baznīcas ielas un izeju uz skvēru aiz amatu mājas norisinājās vasarsvētku tirgus. Pircēju plūsma tajā apzināta tika virzīta vienā virzienā, lai ievērotu epidemioloģiskās drošības nosacījumus un 2 metru distanci. Tāpēc arī varbūt tas arī šogad bija šīta forma festivāls, jo jāņem vērā ļoti daudz ierobežojumu un kā to visu ievērot un kā tomēr cilvēkiem būt svētkos, nevis kā iepriekšējā gadā, ja, ka mēs to nedarījām, nebija šādas te formas. Un tāpēc mums pašiem šķiet, vērojot jau daudzus notikumus, ka ļoti labs formāts ierobežojuma laikā. Līdz 6. jūnija rītam vēsturiskajā tirgus laukumā iespējams apskatīt 8 metrus augstu spoguļu instalāciju vēlējums. Tā simbolizē novada vērtības cilvēku un laiku. Ik viens ir aicināts uzrakstīt vēlējumu jaunajam novadam. Uzrakstītais vēlējums jāievieto paskastītē pie instalācijas. Vēlējumi tiks apkopoti un tiks izveidots video stāsts. Jā, nu bija tā, ka mums bija jau plāns, ka mēs izmantosim spoguļus šogad. Kā, ko darīt, nebija skaidrs vēl, bet tādos tā kā brainstormingo sežot un domājot, es nonācu pie tā, ka ir tās novads, kāds viņš ir tagad teritoriālā ziņā, viņš vairs nebūs. Mēs būsim savādāki un šo vajadzētu izmantot. Tā kā. Un zinot to, ka ja mēs sakopjam savu māju, tad mēs sakopjam arī kopumā novadu, tad tas šis poguls bija tieši laikā. Un lai iesaistītu arī cilvēku, lai būtu šī cilvēka iesaist kā tāda, mēs nolēmām, jā, ka vajag cilvēku vēlējums jaunajam novadam, kādu viņi to grib redzēt vai ko viņi grib viņam novēlēt. Tāpat no 21. Līdz 23. Maijam Pļavas ielas terasē bija iespēja baudīt klasika pop-up jeb klasiskās mūzikas pikniku. Klasika pop-up pikniks ir unikāla pieredze, kurā mijas klasiskā elegance ar mūsdienu tehnoloģijām. Elegance, kuru iespējams baudīt, atlaižoties pludmales krēslā pie upes, malkojot savu iemīļoto dzērienu, klausoties pasaules slavenus koncertu ierakstus neierastā veidā, ko sauc par telpisko skanējumu jeb special mixing, kas vienkāršā valodā runājot ir kā 3 dimensiju skanējumu. Klasika pop-up pikniks. Daudziem pirms tam lasot programmu, protams, bija jautājums, kas tas ir. Un tā tad guži vienkārši nekā sarežģīta, tā tad klasiskās mūzikas klausīšanās Pļavas ielas terasē pie mūzikas skolas, ja, kur ir zaļā zona, kur tā tad skan šie te ieraksti dažādi klasiskās mūzikas un tā tad var baudīt. Iespēja ir ļoti labi. Mēs jau esam trešo dienu, 3 dienas garumā jau no pirmās dienas. Brīnišķīgs laiks. Sinoptiķi solīja, kad būs lietus. Lietu vēl, paldies Dievam, neesam sagaidījuši. Laiks ir brīnišķīgs, spīd saulīte. Cilvēki baudi, jo tagad, es domāju, tajā augstajā periodā un šajā laikā ir nosēdējuši mājās un var redzēt, ka cilvēkiem smaita seja. Beidzot var parādīties dabā, beidzot var kaut ko pabaudīt. Liels prieks Dobelē, ka Dobelē viss notiekas, jo cilvēki nāk, bauda, sēž krēslos, zviļņos, priecājās par laiku, par ceriņiem un par jauko dienu. Vēl sestdien 22. maijā Krimūnu pagastā norisinājās velobrauciens, kas ievērojot valstī noteiktās pulcēšanās ierobežojumus, šajā reizē bija nevis kolektīvs, bet gan individuāls. Bet dienu vēlāk, jebkuram interesentam, turpat Krimūnu pagastā bija iespēja piedalīties Santiago ceļa posma pārgājienā. Un visu nedēļas nogali apmeklētājiem, protams, bija atvērts Pētera Upīša ceriņu dārzs.